Raidījumu piedāvā Rimi mājdzīvniekiem, atbalsta Tele2 un Josera. Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas. Esiet sveicināti, mīļie skatītāji, Gadumijā! Kad Ziemassvētku dziesmas izdziedātas un apēstie kilogrami saskaitīti, pienācis brīdis, lai riktētos jaunā gada sagaidīšanai. Bet pirms pabeidzat visus vecā gada darbiņus, aicinām noskatīties ķepa uz sirds. Svinības mūsu pusē jau ir sākušās! Šodien raidījumā ķepa uz sirds skatieties. Suns līdzi uz ofisu, vai tas ir pareizi? Kā top cimdi no suņa vilnas? Vai Agneses Rakovskas kanēlis apēdīs visus sushi suņiem? Un kāpēc Jorana Steinhauera Tabo atteicās no deserta? Kā gan labāk atzīmēt jaunā gada sagaidīšanu, ja ne sarīkojot kārtīgas svinības? Mēs to darīsim savā ķepu stilā, jo pie saimnieku gatavotā svētku mielasta šorīt tiks vairākas kolorītas personības. Mūsu stāstu četrkājainie varoņi, kuri jums noteikti ir diezgan labi pazīstami. Re, viesību pirmie ciemiņi jau klāt! Diāna Kontakeviča ir Staffordshire's bulterjeru audzētāja un suņu veselīga uztura piekritēja. Viņa šodien rādīs neparastu meistarklasi un kopā ar pārējiem noslēpumainajiem viesiem gatavos trīs dažādus ēdienus suņiem – sushi, gaļas salātus un biezpiena desertu. Ieradušies jau nākamie viesi – mūziķis Jorans Steinhauers kopā ar Tabo. Kā jau introverts, Tabo ir mazliet apmulsis, taču Jorana rokās jūtas drošībā. Kā nu ne, ja saimnieks adoptētajiem suņukam pat veltīs dziesmu? Mans suns ir letiņš, viņš latvietis kā tu, jo viņš prot dziedāt un apēst čašliku. Tā, mīļie viesi, sarūmējamies, sabīdāmies, kanēlis ir klāt! Vai atceraties dziedātājas Agneses Rakovskas vācu dogu, kurš vēl tikai pirms gada bija mazs kucens? Te nu viņš ir tikai gadu vecāks un pāris desmitus kilogramu smagāks. Nu ko, laiks ķerties pie darba. Ko tad liksim galdā? Šodien mēs gatavosim vairākus ēdienus. Es personīgi gatavošu suņiem sushi. Tas varbūt nav ikdienas ēdienas, bet uz svētkiem kāpēc gan ne. Un man palīgi gatavos salātiņu sušiem un saldo ēdienu. Tu domā saldo vai labāk salātus, ko tu gribi labāk? Man liek, es izvēlētos saldo. Labi, tad ir salātus. Katram saimniekam ir uzdevums pagatavot vienu ēdienu trīs mīluļiem. Enijai, Tabo un Kanēlim. Sarežģītāko cienastu riktēs Diāna. Viņa suņiem gatavos sushi. Savukārt Jorans cītīgi griež gaļu salātiem. Gabaliņus vajag sakapāt īpaši smalki. Kā nekā, arī ēdāji būs smalki kundziņi. Triks ir tāds, ka nu tā kā mamma, kad lika visu tā smalki sataisīt, lai pašiem garšīgi izskatītos. Tā. Pārbaudīts. Enijai apnicis gaidīt. Nu kur ir tas ēdiens? Vismaz Agneses gatavotās biezpiena kūciņas nav izjauktas. Tās paredzētas kā saldais ēdiens, protams, bez cukura, jo dzīve Agnesei tāpat esot gana salda. Baigi stilīgi tāds biezpiena kūciņu taisīt. Nu jā, ātri, viegli. Es nedomāju, ka kanāls baigi, piemēram, novērtēs šo dizainisko noformējumu. Dažiem konsumentiem vienkārši vajag daudz, dažiem kaut ko ļoti smalku. Nu, viss atkarīgs, ko sunīts ikdienā ēd. Manējā viss šo ēd arī ikdienā. Piekdienas mums dažreiz ir restorāndienas, es viņiem taisu tā kā restorānā visu servēju. Wow!
Man pašai patīk gatavot, un tad tas viss kopā. To, vai suņi novērtēs restorānu cienīgo maltīti, redzēsim vēlāk. Bet ko tad galu galā saimnieki jaunajā gadā ēdīs paši? Vadīšu pasākumu gala, diner. Tāpēc es ēdīšu, ka visi viesi ir aizgājuši no viesnīcas mājās, tad es varu tagad pie zviedru galdiņa tikt. Un tad es domāju, arī iepakošu labākus atliekumus arī tabām, jo, gurīgi sakot, tik daudz ēdienas, kas tiek atstāts parasti pasākumos, tā kā tas ir izcili arī dažiem suņiem. Ne visi ēd, bet tabu gan ēd. Man jau liekas, ka jaunais gads nav iedomājams bez pelēkajiem zirņiem ar speķi, un mana omīte ļoti labi taisa tieši šo tēdienu, un tas, laikam, ir tāds no bērnības, kam ir obligāti jābūt uz galda. Jā, rasolu bļodu un pelēkos zirņus svētkos aizmirst nedrīkst, bet kā ar dāvanām sev un suņiem? Viņam ir saustasies mieklīgi, viņam ir tāds viens leopards, leopards saka, un mēs viņu saucam par Richard Leparu. Jo viņš leopards ir taču tas dzīvnieks, yeah. Ne? Nu jā, un tas ir tābu vienīga manta, ar ko viņš spēlē, un viņš grauž nos to skaņu daļu, bet viņam prasa pusgadu, tāpēc man liekas, viņam reiz gada viena dāvana arī pietiek, jā. Tagad tu zini, Richard, zini, kas tas ir vāciski šīs esi? Nē. Ai. Ats, ne? Angliski ai. Ai, jā. Bet šis jau ir, ķipa... Nu, ai, tā kā ula. Jā. Yeah. Un ja būtu vairāk, tad būtu ai. Sveicins visām aijām un visām rekordiem. Ok, es domāju, ka mēs esam gatavi lielajai salātu degustācijai. Tie arī gatavi. Tā. Darbiņš pabeigts. Kas tālāk? Katram ciemiņam būs jānogaršo sushi, svaigie salāti un biezpiena kūka. Grūti pateikt, vai mīluļi deg nepacietībā notestēt izsmalcināto mielastu, vai tieši otrādi. Galīgi nesaprot, ko tie saimnieki te sašmorējuši. Tad par gatavošanu. Jei! Par kanēli. Pirmais pie cienastiņa tiek kautrīgais tabo. Sākam ar sushi. Suņu sushi. Pagaršo. Tabo laikam neiet pie sirds izkārtojums. Pamēģināsim vēlreiz. Ā, nu, šitā formātā var. Pakluso. Tavu? Nāc apakaļ. Ir vēl sushi. Par pārsteigumu pašam Tabo iegaršojās sushi. Un arī saimnieka gatavotajiem salātiņiem nav nevainas. Nākamā pie svētku pusdienām tiks Enija. Diāna prognozē, ka ēdiens no šķīvja pazudīs zibenīgi. Pilnīgi precīzi, Diāna. Vajadzēja uzņemt laiku. Vismaz būtu ātrēšanas rekords. Atstē. Tas ir vērts. Kad mazie paēduši, laiks uz kārā zoba kaut ko uzlikt arī kanēlim. Lūdzu. Oj, kādas svinības! Cik garšīgs sušīs! Aizmirstam par to rekordu. Te šķīvja saturs izgaisa sekundes simtdaļā. Lapsuns! Lūdzu! Vai cik garšīgi! No, vismaz skaidrs, ka saimnieces saldējam vieta nu gan jau atradīsies. Was ist das? Oh, was ist das? Und eine Table? Table. Tas ir saldais kanēli. Oi, cik garšīgi bija. Ei, kanēli, tev tur kaut kas netīrs pie zoda ir pielipis. Pēc tādas maltītes visiem ir jāatpūšas. Biezpiena kūku pataupīsim vēlākam, bet nekāda lielā atpūta nemaz nesanāks. Jo kas tad te? Ziemassvētku vecītis ar dāvanu maisu. Sala vecis ir klāt! Raidījumu turpinājumā skatieties! Vai Ziemassvētku vecīša ziemeļbriedi var pielabināt ar svētku kārumiem un kāpēc Joran Steinhauer Tabo atteicās no deserta? Hey.
Mans ķepa cilvēk nāc blakus man. Mīlīgais un skaistais runčuks Bogarts patvērsmē nonāca kopā ar diviem brāļiem un māsiņu. Ģimenīte bija parādījusies pie kādas iestādes durvīm. Darbinieki kaķēnus sākuši barot, taču saprata, ka vienmēr uzņemties rūpes par kaķiem nevarēs un atvēdus patvērsmi. Tagad melnajam Bogartam ir jau gadiņš, un savu nākamo dzimšanas dienu draudzīgais Mincis ļoti cer sagaidīt mīlošās mājās kopā ar īstu ģimeni. Ziemassvētkos katrs no mums gaida kādu pārsteigumu vai dāvanu. Ingas ģimenei galvenais rūķis ir Andors. Viņa biezais kažoks ik gadu pārtop skaistos vilnas adījumos. Rokdarbi Ingai ir hobijs kopš bērnības. Kad adīšanas prasmes bija apgūtas un ģimenē ienāca Newfoundlandu meitene Cēra, gribējās iemācīties ko jaunu, un Cēra kļuva par saimnieces iedvesmas avotu. Man patika ķemmēt viņu, un es arī biju dzirdējis, ka var šādu vilnu savērpt, bet nu, man mēģinājumi neizdevās. Es mēģināju to darīt, bet tajā laikā man vēl neizdevās, bet to es tā kā paturēju prātā ar nākamo sunīti, kas ir Andors, un viņam bija otrs brālis, kā mēs sakam, vidusāziets ar šiem suņiem, jau man tas izdevās viss. Un tad es sāku viņu intensīvi ķemmēt un nodarboties ar vērpšanu. Vērpšana ir process, kura laikā mīluļa vilna lēnām top par smalkiem pavedieniem. Savukārt pavedieni par dziesskamolu, ko izmanto adīšanai. Sensanos laikos vērpšanas arodu Latvijā mācēja teju katra čakla namamāte, bet tagad to prot tikai retās. Ar vērpšanu vajag atrast kādu, kas pamāca tomēr, jo var jau mēģināt arī pats, varbūt kāds cilvēks jau dzimis vērpēs, ir viņš tikai to nezin. Vajag ķemmēt to sunīti, nevajag cirpt vilnu, jo vieglāk tad ir vērpt. Es pat neesmu mēģinājis nekad griezt vilnu, es zinu, ka vajag ķemmēt vilnu vērpt. Suņa vilna ir daudz siltāka par aitas vilnu. Andors ir Pirenēju kalnu suns, kuru regulāri ķemmējot var iegūt pat kilogramu vilnas gadā. Bet kurš gan teica, ka ķemmēt Andoru ir viegli? Sākumā viņam patīk pat, bet nu, pacietības mērs vienreiz ir pilns, un tad viņš iet prom vienkārši, un tad viņu vajag parunāties, tad viņš pagriežās uz otriem sāniem, un tā mēs viņu dažādām ķemmējam, kamēr saķemējam. Citreiz ir tā bijis, ka kaut kur man bija pat fotogrāfija, ka suns guļ un blakus saķemētais kalns ar vilnu, kas ir lielāks par pašu suni. Kad savērptais ir sašķeterēts, izmazgāts un satīts kamolos, esam gatavi adīšanai. Pirenejieti, es pēc pieredzes zinu, ka ir ļoti mīksta, tāda kā angora pilnīgi sanāk. Te jau redzēt arī pēc tā izskata šīs, ja ir kādu laiciņu lietota, zeķes lietotas, un viņas ir tādas pūkainas, mīkstas un ļoti patīkams nēsāšanai. Ja kādam šķiet, ka suņu vilnas cimdiņi līdzi mantos dzīvnieka smaku, patiesībā pēc mazgāšanas nekāds aromāts nebūs jūtams. Turklāt dziļu iegūt var ne tikai no pirenejieša. Pirenēja kalnus un skolīs ir ļoti patīkams vērpšanai, un vilniņa ir mīksta. Tibetas, mastifs, bernietis, visi garspalvēnies, samojietis, balts, skaisti vilni sanāk, haskijs arī. Tādas cimdiņu zeķītes, čībiņas, kaut ko paimprovizēt var, uzrocīšu sadīt. Tagad patīk jauniešiem un arī cilvēkiem ar veselības problēmām, locītavām gribas siltumu. Vesels lērums ar vilnu gan ir neizbēgams bonuss, ko daudzi nenovērtē un izķemmēto izmet ārā. Rokdarbniecēm šāda vilna ir ļoti vērtīga, tādēļ Inga iesaka to nodot tiem, kas pratīs neparasto dāvanu izmantot un pārvērst skaistumā savam un citu priekam.
Raidījuma turpinājumā skatieties! Vai Ziemassvētku vecīša ziemeļbriedi var pielabināt ar svētku kārumiem un kāpēc Jorana Štenhauer Tabo atteicās no deserta? Raidījumu piedāvā Rimī Mājdzīvniekiem, atbalsta Tele 2 un Josera. Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas. Kārtīgs jaunais gads sākas ar apņemšanos. Daudziem no mums gribas apsolīt saviem mīluļiem, ka pavadīsim ar viņiem kopā vairāk laika un, iespējams, ņemsim līdzi arī uz darbu. Ko nozīmē suns darba vietā un kas jāzina saimniekam? Pirms dažiem mēnešiem Vladislava no Patvērsmes adoptēja 4 gadus veco suņu meiteni Semu. Un jau pēc 2 kopā pavadītām dienām Sema devās saimniecē līdzi uz darbu reklāmas aģentūrā. Normāli baili viņu atstāt mājās. Man bija baili gan par Semu, gan par savām mājām. Jo es nezināju, kā viņi uzvedās tad, kad manis nav un ko viņi darīs un vai viņi nebūs garlaicīgi. Vladislavas mērķis bija noskaidrot, kā Sema reaģēs svešā vidē un vai nākšana uz darbu sunim palīdzēs atraisīties. Pirmajā dienā viņa nedaudz apjuka. Viņa īsti nesaprata vispār, kur viņa atrodās, kāpēc ar viņu pilnīgi viss spēlējās. Un tīpaši, man liekas, tas ir aktuāli Patvērsmes suņiem, jo viņi varbūt nav pieraduši pie tik lielas uzmanības. Pagāja, man liekas, kad 10-15 minūtes, tad viņa visu apsmaržoja, viņa iepazinās pilnīgi ar visiem cilvēkiem, saprata, ka draudi nekādi nav, ka īstenībā tev visu forši, tev var arī dabūt kaut ko ar virtuvē pusdienu laikā. Sema darba vietā ātri vien iejutās un tagad kļuvusi par kārtīgu biroja gariņu. Bet vai nākšana līdzi saimniekam uz darbu sunim nāks par labu un netraucēs kolēģiem? Pieaugušus adoptētus suņus eksperte iesaka pieradināt pie jaunās darba vides pakāpeniski. Sākumā tās varētu būt 2-3 stundas dienā. Nav jums vēl izveidojies tik labs kontakts ar šo suni. Daudzas lietas sunim ir svešas un, protams, pirmajās dienās tas vēl ir papildus stress sunim un papildus slodze. Pat ja mums liekas, ka suns jūtās labi, laimīgs, bet viņš arī nevar pateikt, vai viņš ir noguris no tās uzmanības, vai varbūt viņš grib kaut kur paslēpties. Lena Valdmane, kinologs ar 10 gadu pieredzi. Šķirnes suņu starptautiskā eksperte, Latvijas kinoloģiskās federācijas prezidijas sekretāre, Rimī Mājdzīvniekiem eksperte, darba metodes, pozitīva apmācība, spēles, socializācija. Pamata pieredze iegūta darbojoties ar saviem suņiem, Taizemes ridžbekiem un citiem primitīvā tipa suņiem. Savukārt saimniekiem, kuri vēlas uz darbu ņemt līdzi kucēnu socializācijas nolūkos, jāatceras – 5-6 mēnešu vecumā kucēnam var būt arī tā sauktais baiļu periods. Sunim darba vietā stresu var radīt daudzi faktori. Nezināmi trokšņi, cilvēku plūsma, kurjeri, smaržas un arī pārtika. Kolēģu rosība virtuvē suni var uztraukt vai pat radīt diedelēšanas ieradumu. Tādēļ arī kolēģus ieteicams informēt – suni pa kluso nebarot. Saimniekam jānovēro savus suns šajā darba vidē, nevar vienkārši atvest suni uz darbu un lai viņš tur pats izklaidējās ar kolēģiem un izklaidē kolēģis. Vajag iekārtot vietu, kur suns gulēs, vajag nolikt ūdens bļodu, kur suns dzers. Sunim ir jābūt nedaudz jau apmācītam, lai viņš saprot komandu vietā vai komandu guli, kad viņš arī var mierīgi 1-2-3 stundas atrasties savā vietā un nevienu netraucēt. Tāpat jāpadomā. Kurš pieskatīs suni, ja saimniekam būs jādodas uz kādu sapulci? Lai mīluli nodarbinātu, noderēs dažādas nomierinoša tipa rotaļlietas, intelektuālās puzles, ostīšanās paklājiņi, kongi un graužamās mantiņas. Starp citu, Sema nav vienīgais suns ofisā. Viņai pievienojas arī franču buldogs, labradors un vēl viens adoptēts draugs, jo, kā izrādās, lielākā daļa darbinieku ir īsti suņu mīļi. Esam pieraduši pie tā, ka mums šeit ir suņi.
un tas vairāk netraucē. Varbūt, ja sākumā tikko strādājot bija nepierasta, tagad tas ir tā ir pilnīga norma. Tu strādā, un tad, kad tu gribi atpūsties, tad tu aizēji ar suni paspēlējies un tā. Ja vairākiem darbiniekiem ir suns, ieteicams izveidot grafiku, kurā dienā kurš suns dosies uz darbu, lai neveidotos lieki konflikti. Ja es paņemu savu suni uz darbu, man galvenokārt ir tas, kad es baigi slēgt domāju par to, kā viņš jūtās. Tas varbūt man nedaudz traucē. Es nevaru, nu, tā kā līdz galam atslāpt. Es visu laiku pieskatu, gribu, lai viņš, nu, lai viņš labi jūtās. Un tā man patīk, kad ir blakām viņš, piemēram, visu dienu man, nu, kad es zinu, ko viņš dara un tā. Savukārt korgijam Oki ir privilēģija būt vienīgajam sunim birojā. Tad, kad beidzās tās vakcinācija periods, kad vispār viņš varēja iet ārā, tad viņš arī sāk nākt uz darbu. Es viņu vienkārši neesmu atstājusi nekad vienu līdz šim. Oki mīļākā nodarbe ir neatlaidīga bumbiņas pienešana ikvienam, kurš to viņam pasviedīs. Oks ir ļoti labs suns, Oks ir mīļumiņš, viņš klausa, viņš zina, ka, ja mums ir kaut kāda svarīgāka tikšanās, tad viņš māk arī smuki pasēdēt, un tad viņš neuzbāžās ar savu bumbiņu. Man pat atnāk klāt un saka, paldies, kad Oks šodien bija, ka mums ir tādas saspringtākas tikšanās bija, bet ieraugot Okī, visiem sirds atmaikst, un viss ir tā forši. Viņš ir kļuvis par neatņemamu biroja sastāvdaļu un ļoti lielu palīgu ikdienas darbos. Es domāju, ka viņš ne tikai sagādā milzīgu prieku ikvienam no kolēģiem, bet arī palīdz uzturēt veselīgu formu. Suns birojā ne tikai pozitīvi ietekmē darbinieku labsajūtu, bet arī uzlabo jebkura apmeklētāja garastāvokli. Viņi tiešām atverās, viņi, o, jums ir suns, un tas ir tik forši un tā tālāk, un acīm redzot, jo mums tā ir ikdiena, mēs esam pieraduši, nu, mums ir suns, vai dažādi suņi piekam, kā es teicu, ja mums viena nedēļa viens, cita nedēļa cits suns, un ir bijis, ka vienlaicīgi divi pat ir. Kaut kā intuitīvi liekas, ka tas ir labāk, un es redzu, ka cilvēkiem patīk, cilvēki atraisās, viņi jūtas labāk. Visi, kas ar nodarbojas ar darba traumām un tā lieta izskatīšana, vienmēr iesaka, ka, nu, vajag ik pa laikam. Nu, ka ilgstoša sēdēšana, tas ir kaitīga veselībai, līdz ar to, ja tu pa lielam vari tā produktīvi izklaidēties un iegūt kaut kādas pozitīvas emocijas, tas pēc tam tev ir lielāka produktivitāte arī darbā. Bet nu, esam atpakaļ pie mūsu jaungada svinību varoņiem. Pēc svētku mielasta visi pēduši, mazliet saguruši, un tad ir laiks jaungada brīnumiem un īpašiem pārsteigumiem. Johoho! Salavecis ir klāt! Varam svinības sākt! Ziemassvētku vecīša loma šodien uzticēta Gulbenes policistam Ārim Koricam. Savukārt Ziemeļbrieža misijā šodien dodas čipsis, galvenais čivava no Āra mīluļu trijotnes. Vai šogad ir labi uzvedies, Kanēlis? Ļoti labi. Tev viņam būs dāvniņa, bet vispirms kāds pantiņš vai dziesmiņa ir jānodzied? Kanēlī, mums jānodzied. Kur ir mūsu dāvniņa? Atvediet mums visas dāvniņas. Lūdzu, dāvniņa tev. Ak vai, izrādās, ka Agnesei jāsteidzas posties uz jaungada balli. Karieti taču negaidīs. Tomēr prom nelaidīsim bez pareģojuma. Ko nesīs jaunais gads? Kanēļu vēlējums ir mācies dot. Devība nemazina turību. Palīdzot citiem, dodam arī sev. Manuprāt, tas ir ļoti, ļoti labs novēlējums. Un paldies tev, Kanēli! Maisā ir vēl dāvaniņas pārējiem. Bet kā ar priekšnesumiem? Kurš tā pantiņu skaitīs? Tā būtu tu? Ok. Es esmu suns, esmu letiņš, es esmu latvietis, kā tu salavecis, jo es protu dziedāt un apēst čašliku. Nu vai cik skaista ciesmiņa, nu ļoti smuki. Dosim dāvaniņu ziemeļbriedi. Ko? Jā. Viņš jāka dot visas. Es domāju, nu tad lūdzu. Vau! Wow. Jā. Šī ir mantiņa, ko speciāli ieliek našķīšus, un sunītim ir ar ko nodarboties. Aha, jā, tad... paldies, Tabo, beidz ir ar ko nodarboties. Jā. Oho, Tabo ticis pie ostīšanās paklājiņa un kārumiem. Nav slikts dāvanu komplektiņš. Arī Enija nevar sagaidīt savu dāvanu.
Vai šogad Enija bija labi uzvedusies? Daudz blēņu sadarīja, daudz salavēcis, bet viņas vēl laboties. Daudz blēņu sadarījusi, tātad daudz labu dāvanu pelnījusi. Ja, Enija, lūdzu, uzspēlēties. Lūdzu. Lūdzu. Ko žurkas gads sola Tabo ar Joranu un Diānai ar Eniju? Tabo, tagad uzmanīgi klausies. Jā. Nekad nestrīdējies ar cilvēku, kurš saloka tavu izpletni. Ok? Sarunāts? Labi. Jā. Sarunāts. Nešaubies. Šaubas ir nodevējis, kas liek zaudēt to, ko varēja sasniegt. Tātad nekādu šaubu un nekādu strīdu. Labi, bet nu viesi kaut kur padzirdējuši, ka Ziemassvētku vecītim līdz atbraukuši trīs rūķīši ar veselu torti. Sveiki, ķepu sirds! Priecīgi Ziemassvēks un laimīgi jauno gadu! Mēs sagatavojām arī saldu ēdienu, biezpieniņu ar paipals olu un mazliet dekorācijai zaļumus. Es ceru, ka jūs ejam garšos! Arī rūķi ķepavs sirds skatītājiem ir labi pazīstami. Tas ir franču buldogu saimnieks Ivars Upenieks ar Tobiasu un Dominiku. Buldogi ir smalki un izvēlīgi kundziņi, un tāpēc interesanti, kā abi vērtēs mūsu sarūpēto svētku maltīti. Kamēr Tobiass vēl atturīgs, bet Dominiks ēd pilnu muti, arī mums laiks ķerties klāt svētku tortei un novēlēt jums visiem laimīgu jauno gadu! Tas arī šajā gadā ir viss. Lai jums skaistas jaungada svinības, klausieties ķepavs sirds arī katru svētdienas rītu Radio SVH. Un tiekamies ar jums pēc garajām brīvdienām. Laimīgu jauno gadu! Atā! Nu, tad, es domāju, nu tad lūdzu. Vau! Jā. Tavu, kas tas ir? Es nezinātu, ko darīt, ka jā, es būtu sunis. Es zinu, to var līdz tā kā parūku. Tā. Jā. Vēl tu vajadzētu izstāstīt, tā doma ir tā. Raidījumu piedāvā Rimi Mājdzīvniekiem, atbalsta Tele2 un Josera.